Rūgāju skolēniem sagatavotās pārtikas paku kastes šoreiz izrādījušās pat par mazu. Tajās jāietilpina gan veselīgie dārziņu un augļi, arī graudaugi un piena produkti. Paku saturu, rūpīgi vadoties pēc normatīviem un ieteikumiem, sakomplektējusi Rūgāju novada vidusskolas vecākā pavāre Valentīna Sproģe, jo kurš gan cits labāk zināšot, kas bērniem garšo un vislabāk iet pie sirds. Sūtiem visu to, ko mēs ikdienu dodam saviem bērniem. Skatīmies pēc papīriem, lai viss būtu tā, kā vajadzētu būt. Un otram kārtam baigi grūti sakompletēt 5 nedēļām, jo tie jau realizācija arī nevar nemaz tādu daudzumu, bez lai bērns izlieto. Tas ir vērtības arī ņemu vērā. Tas ir griki, rīsi, piena produkti, lai būtu olas, lai bērniem būtu. Un, protams, lai viņam garšotu. Viņi jau gribētu ar cukuru, bet mēs nevaram tādu dot, kas ir cukurs sastāvs. Kā atzīst Valentīna, lai arī no malas viss šķiet vienkārši, darba procesā tomēr nācies saskarties ar vairākām tiesa atrisināmām problēmām. Ir gan problēmas. Mums atveda augļus. Es jau izskatījos katru augļu, tas saliku arsvišķi izskaituju, lai būtu viss kārtība. Jau atlasīju nost sabojājušas. Otrai dienā atnāku atkal pārskatu viss, lai būtu ir. Un atkal jau viņi sabojājuši, tā ir ziemā. Un arī tāpat cenas, viss jāiekļaujas tajā cenā, jāzvana. Uz vienu otru bāzi zvanu ir 2-3 reizes. Prieks ir par to, ka arī skolas ir atsaucīgas un sadarbojas ar pašvaldību un otrādi domājot par to, kādu produkciju gādāt. Un kāpēc tādu gādāt, skolas saimnieces iesaistās šajā darbā un pako. Pakas šobrīd ir lielas, jo tajās produkti ir paredzēti 5 nedēļām, arī 5 iepriekšējām nedēļām. Tas ir daudz un ļoti ceram, ka arī to saturs ir, kas ir nepieciešams, lai pagatavot iespējami karšīgas siltas pusdienas un arī saturiski bagātas. Sagatavotās pārtikas pakas gan paredzētas tikai 1. līdz 4. klašu skolēniem, taču atbalsts ēdināšanai attālinātā mācību režīma laikā tiek nodrošināts visiem aptuveni 270 novada izglītojamajiem. Tagad 1. līdz 4. klašu skolēnu ģimenes saņems pārtikas pakas, un tās, protams, ir ar tām izmaksām, ko varats valsts 71 centu, un otra daļa tikpat ir pašvaldības līdzfinansējums. Nu, un tad vēl arī pašvaldība sēc 1 eiro pirmskolas izglītības grupu bērniem Launagam. Nu, un savukārt 5. līdz 12. klašu skolānu ģimenēm tiks ieskaitītas naudiņas. Kausar Biruta Berkolde izglītojumu ēdināšana kā prioritāte novadā bijusi arī jau iepriekš, nodrošinot brīvpusdienas skolēniem, kā arī sēdzot daļu Launaga izdevumu pirmskolā. Šobrīd pārtikas pakas jaunāko klašu skolēniem, esot kā loģisks turpinājums, to novērtē arī vecāki. Es ar kā mamma, man ar vienu bērnu pienākas tā paka, es ļoti priecīga par tādu paku. Man nav jāiet uz veikulu, man visu pievec, un es domāju, bērns arī būs priecīgs. Mums gan ir tikai viena paka, bet bērni ir 4. Tā kā katrs atbalsts no pašvaldības ir ļoti, ļoti svarīgi šī laikā. Patīkami jau, jo kaut ko atbalsta. Pagaidām jau divi mazākie tiek uz dārziņu, un tad jau vēl. Tās lielākās jau mājas jau drusku apnicis viņām ir. Tā attālinātā mācīšanās, jā. Es domāju, ka tas ir pozitīvi. Cieši varbūt vajadzētu paskatīties, kurām ģimenēm klājas grūtāk, varbūt tām vairāk palīdzēt, un kurām iet labvēlīgāk, teiksim, tiem, nu, teiksim, netik izteikti, jā. Bet, nu, protams, valstī griba vienlīdzību un visiem palīdzēt, bet nu, es uzskatu, ka jāskatās tā kopējā situācija, kā ģimenei ir ar darbiņu un tam līdzīgi. Jāpiebilst, ka Rūgājos pārtikas pakas skolēniem tiek nogādātas uz mājām, ar pārliecību, ka laikā, kad bērniem nav iespēja saņemt brīvpusdienas skolā, pakas būtiski atvieglos ikdienu skolēniem un viņu vecākiem. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, RTV.